Pozitīvus festivālam pievienojas Latelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Halo, pozitīvus klausās. Sveiki. Sveiki. Kā tev sauc? Laura. Čau, Laura. Čau. Cik pozitīvus festivālos tu esi bijusi līdz šim? Divos. Veseli. No, abi divi bija pagājušais un aizpagājušais, tā kā, jeb vēl kāds uz atpakaļ. Aizpagājušais un šis, kad bija. Aha, skaidrs. Nu, izstāsti, kas ir visi tiem, kas nekad nav bijuši, jo šito... Pēc tam varēs arī YouTube, ne, šo sarunu kaut kur uzēt cilvēku un tā. Pastāst, kas ir visforšākā lieta, kas ir pozitīvs festivālā. Tad, kad uz turēnu aizbrauc, tad, nu, tev jāturpīt. Foršākā lieta, kad pozitīvs ir bijusi atmosfērā, atmosfēra, mūzika, ļoti patīk mūzika. Jā, protams, arī kompānija. Kā ir labāk braukt uz festivālu? Lielā kompānijā vai mazā kompānijā? Mazā, bet tā kā ar savu, tā kā ar tuvāko kompāniju, tad tā. Deltīs vai izdzīvēt treileri un tā. Aha, nu skaidrs. Es redzu, ka tu esi nocietusies un nevar sagaidīt, ka tu varēsi pateikt to grupu, kur tu ļoti grib redzēt pozitīvus festivālu nākamvasar. Tagad tu to vari teikt. Little Mix. Meitenes tās no Anglijas, vai ne? Jā. Kuras X-faktorā viņa ir. Labi, skaidrs, pierakstāmies Little Mix, un tev es novēlu sagaidīt vasaru, pēc ātrāk, lai tā pienāk. Paldies tev, čau! Jā, paldies!